5. un 6. augustā Limbažos notika gadskārtējie Limbažu pilsētas svētki, kad tika svinēta pilsētas 793. jubileja. Īpaši krāšņas bija svētku gājiens, kur rindās redzējām arī Limbažu novada ģimnāzijas skolēns un pasniedzējus. Limbaži ir pilsēta ar senu un dižanu izglītības vēsturi, iespējams viena no skaistākajām Latvijā. Arī šajā skolā Limbažu novada ģimnāzijā mēs lepojamies ar to, ka tās pirmsākumus ir ielicis Ludis Bērziņš. Pirms tam Limbažos ir strādājis dopatis, un šobrīd mēs, Limbažu, šodienas skolotāji cenšamies darīt pašu labāko, lai mūsu jaunieši tiktu sagatavoti dzīvei tā, ka viņi ar prieku atcerētos savu skolu. Pagājušā gadā es pirmo gadu mācījos vidusskolā un varēju just šo attieksmes maiņu starp vidusskolu un pamatskolu. Tādējādi, ka skolotāji mūs uztvēra tiešām kā vienlīdzīgus, kā pieaugušos, un tas tiešām lika justies tā, ka mēs esam izvēlējušies mācīties ļoti nopietnā un prestižā mācību iestādē. Man ļoti priecē tas, ka mūsu skolas skolotāji tiešām ieliek sirdi un dvēseli savā darbā, un mēs to tiešām izjūtam mācību stundās, un personīgi man prieks ir nākt un mācīties, kad var redzēt šo entuziasmu no skolotājiem. Kā jau modernā un labā skolā, mūsu skolā gan arī katra klases telpa ir aprīkota ar projektoriem un skaņas aparātiem. Un daudzās klases telpās arī ir ierīkots interaktīvās tāfeles. Es tiešām varu teikt ar lepnumu, kad es priecājos, kad es mācos Limbažu novada ģimnāzijā. Viena ļoti vērtīgām lietām, ko šajā skolā esmu iegūvis, ir piedalīšanās starptautiskos projektos. Viens no šiem projektiem ir Erasmus Plus projekts, kurā mūsu skola sadarbojās ar dažādām citām skolām, un mēs katru gadu dodamies apmaiņas braucienos. Es personīgi biju pagājušajā gadā aizbraucis uz Vāciju, un tur mēs iepazinām vācu darba tirgu, izglītības iespējas, tāpat prezentējām arī vācu skolēniem savu izglītības sistēmu, savu skolu, savu pilsētu, ko mēs darām brīvajā laikā. Mums visiem ir zināms, ka izglītība šobrīd Latvijā piedzīvo lielas pārmaiņas. Tas ir kompetenču pieejas ieviešana izglītības saturā. Nu, arī mūsu Limbažu novada ģimnāzija šajā procesā ir aktīvi iesaistījusies. Jau pagājušajā mācību gadā mūsu skolotāji iesaistījās divos būtiskos lielos projektos, viens no tiem kompetenču pieeja mācību saturā. Mūsu skola ir viena no 80 skolām Latvijā, kura darbojas šajā aprobācijas projektā. Projekta mērķis ir nodrošināt kompetenču pieejā balstītas izglītības satura, aprobācija, pilnveida un tad arī galā ieviešana skolā. Otrs no projektiem, kurā darbojamies, ir mācīšanās konsultantu sagatavošana reģionu vajadzībām. Arī šajā projektā darbojoties un mācoties, skolotāji apgūst zināšanas un prasmes, lai vēlāk varētu sniegt profesionālu atbalstu gan mūsu skolas pedagogiem, gan arī novada pašvaldības skolu pedagogiem. Svarīgs jau nav tikai tas zināšanu lielais apjoms, ko mēs kā skola saviem audzēkņiem varam sniegt, bet svarīgi ir tas, ko jaunietis, izejot no mūsu skolas, pabeidzot skolu, ar šīm zināšanām pratīs izdarīt un kā tās pratīs realizēt tālāk dzīvē. Šobrīd reformu kontekstā ir skaidrs, ka vairs nebūs Limbažu novada ģimnāzijas. Tomēr skolas karogā, ja viss senis jau no pagājušā gadsimta sākuma, ir vārdi Limbažu valsts ģimnāzija. Tādēļ šajā gadā mūsu lielais mērķis ir par tādu kļūt.